Re! Viss ēters ir te! Es tā skatos uz to, ko, piemēram, rakstījis Edvards, tas ir vectēvs. Viņam atkal ir tāds... Viņš nav, tas ir interesanti, viņš nav ne maz ideologs. Viņš ir ļoti lakonisks un tāds funkcionāls savās īs, savās novelēs un stāstos. Viņš tā ar tādu inteliģenci un ar tādu samērā objektīvu skatienu. Lietas notiek tā, viņas bīdās, viņš viņas pierakst. Lietas iet uz priekšu, tur viens tiks nošauts, otrs izdzīvos. Šī situācija prasa to, tā situācija prasa kaut ko pavisam citu. Viņš tā apraksto. Un tas tā ļoti, man ļoti uzrunā, jo tas ļoti līdzīgs kā Hemingvejs. Viņam literārais stils nav līdzīgs, bet tas skats ir ļoti līdzīgs, kur Hemingvejs arī tā drausmīgas lietas milzīgi vēs reģistrē. Notiek. Nemoralizē, nevienā vietā nav morāli. Man tas ļoti patīk. Netais pareizais, nepareizais, labais, sliktais. Padara lielu nodevību. Tiek reģistrēts, kā nu, tā cilvēki dara. Bez didaktikas. Bez didaktikas, jā. Un es saku, bez morāles. Reliģijā, kristietībā, vislielākais ļaunums ir morāli, moralizēšana. Kāds ir labāks par citu, kāds ir pareizāks par otru, kādam ir īstā patiesība un otram tā trūkst. Tā nav kristietība. Tas ir tāds pervers surogāts kristietībai. Un cilvēki, es domāju, caumē cilvēki draudz locekļi, patiesībā varbūt domā, ka vienīgais, ar ko mācījies nodarbojas, ir ar pirkstu, vicināšanu un rādīšanu. Ka tas ir tas, kas ir pareizs, kas nav pareizs. Muļķības. Kurš te ir tas pareizais? Un, ja piemēram, tas šeit zvanniekos, ja mēs nodarbotos ar moralizēšanu, sākt uzstādīt pareizo, nepareizo, vai mums būtu pozīcijas, man jau ir iekšēji. Manai sievai tas praktiski nav, un tāpēc viņi tiek galā ar visiem. Tā dažādība šeit ir tik masīva. No pilnīgi cilvēki, kas nevar runāt un ir nedzirdīgi un tā tālāk, līdz ļoti inteliģentiem, spējīgiem jauniešiem. Bet, ja mēs sākt viņus kaut kā šķirot un sākt viņus dzīt caur sietiņu, kāda viņiem jābūt, šis darbs būtu neiespējams. To var darīt tikai tur, kur mēs veidojam nometni, visi skauti. Visi pionieri, visi ir labi labie.